Nevelti mūsu senči teikuši – rati jātais ziemā, bet ragaus vasarā. Prātīgi saimnieki par visu nepieciešamo gādā jau saulaicīgi, rūpīgi plānojot un izvērtējot savus lēmumus. Jau 26 gadus Latvijā darbojas uzņēmums SB Siltumtehnika, kas saviem klientiem palīdz nevien pieņemt pareizākos lēmumus, bet arī rūpējas par piedāvātā preču sortimenta kvalitātu un ilgmūžību. 26 gadu mēs esam cīnījušies šeit ar to, lai beidzot kaut kādā veidā arī Latvijā būtu ļoti kvalitatīva un augstas līmeņa apkurs iekārtas. Un arī šīs iekārtas, lai arī kalpotu tieši paredzēto laiku, tas ir tie 25 gadi, ko mēs visiem uzsveram, ne jau jānopērk ir iekārta un jāuzliek, un pēc kaut kāda 2-3 gada jāveic kaut kāds remonts. Bet iekārtā jākalpoja 25 gadi. Mēs pārstāvām pašu lielākos vadošos brendus Eiropā. Tie ir tādi brendi kā Kermī, kā Vīzmans, Vācijā ražotas iekārtas vai ne siltās grīdes, kas ir ļoti svarīgi. Siltās grīdes ir 70 gadi kalpošanas mūžu vajadzīgs. Ja? Un tās siltās grīdes ir unikāls, tās vienreizējas, tāpēc, ka viņas ir 95 grādi iztura. Un arī kolektori un visi automātikas vadības mehānismi. Ja? Viss tas ir orģināli Vācijā ražoti produkti. Un, protams, ka tā ir visaugstākā kvalitāte. Tāpat arī mēs pārstāvam firmu Vīzmans, kas ir gāzes katla ražotāji. Tāpat arī kā Dražice, tāpat kā Sokols, tāpat kā Solar Focus, vai ne, tāpat kā Centrometāls, tie ir visi lielākie un viena no vecākajiem ražotājiem Eiropā. 50 gadu, vairāk kā 50 gadu jau tirgu. Ja, tas nozīmē to, ka kāpēc mēs izvēlamies tādus ražotājus. Mēs izvēlamies tikai tāpēc, ka zinām to, ka arī pēc 5, 10, 15 gadiem mēs vienmēr varēsim griezties pie ražotāja, dabūt detaļas, dabūt kaut kādas palīdzību, arī savest kārtībā iekārtas un palīdzēt veikt remontus. Gribētu tas pateikt par attiecībā par ūdens sildāmiem boileriem. Reliskais boileris 100 litrīgs patērē apmēram kaut kādi 28 līdz 37 eiro mēnesī. Tikai tīri elektrības izmaksas tās ir. Ja? Iegādājoties, teiksim, boileru Dražice, ja? Jūs ekonomējat precīzi 50% elektrības. Kāpēc tas tā ir? Tā ir specifiskā izolācija, kas ir šiem boileriem 4 cm biezumā. Ja? Tas ir tas, kad Dražices boileris kalpo minimums, nu, ātrākais 17 gadi dzirdēts, ka viņi ir beiguši eksistenci. Ja? Gadu laikā viņš iekonomē aptuveni 200 eiro. Ja jūs boileris kalpo 10 gadus, tas ir 2000 eiro. Dražices nokalpo, man personīgi viņi kalpo 21 gadu jau. Ja? Nu, un, protams, arī nāk virsū vasara, un tas ir spā vannas, vai ne, kas mums ir. Ja? Spā vannas, savā laikā mēs viņus ļoti daudz tirgojam šo ražotāju, kas ir patiešām lielākais ražotājs pasaulē. Ja? Un arī viskvalitatīvākais ražotājs. Viņas ir unikāls arī ar to, ka viņam ir, viņas iztur, var normāli darboties līdz mīnus 30 grādiem. Tas ir ārā vannas, ja? Viņas ir pilna automātika, ja? Kur iesaistīsies, ja gadījumā krītās temperatūra, viņš var visu to turpināt. SB Siltumtehnika veikali atrodami visās lielākajās Latvijas pilsētās. Veikalos strādājošie darbinieki ir izglītoti un savas nozares profesionāļi, kuri spēs piemeklēt vislabāko risinājumu ikvienā situācijā, jo nepārtraukti pilnveido savu zināšanas konkrēto produktu ražotnēs. Viss tā prece, ko jūs pērkat šeit, tā ir noteikti pati kvalitīvākā prece, kas saistīts ar apkuri. Ja mums ir arī lielākā noliktava Baltijas valstīs. Ja, arī mēs veicam lielu tirdzniecību gan uz Lietuvu, gan uz Igauniju. Tas tikai pateicoties tam, ka mēs kurgojam tikai un vienīgi kvalitīvu preci. Jebkurš veidgabals, ja, jebkur lieta, ja, viņai ir jākalpo. Tie 25 gadi. Mēs jums izdomāsim visu jūs vietā un arī garantēti, ka tas būs ne tikai pats pareizākais un labākais risinājums, arī tas, ka mēs jums palīdzīsim ietaupīt ļoti liels naudas līdzekļus. Ja? Jebkuru detaļu, kas ir nepieciešama jūsu iekārtām, mums viņas ir pieejamas 24 stundu laikā. Sliktākā gadījumā mēs noņemam kaut kādā nos no jauna katu un iedodam cilvēkam ir un nav nekāda problēma.